Nu, ko šodien esmu diezgan ātri atpakaļ. Vienkārši domāju, jums 10 minūtēm būs pirmajā reizē pa maz. Tāpēc arī pie reizes domāju iziet otro questu. Un cerams, ka kvalitāte arī būs labāka šoreiz. Tā, ko, turpināsim otro questu pildīt. Kaut kā tā. Tā, pagaidiet bišķiņ. O, būs labi. Tā. Tā, jāsako ceļam, ko. Lai atrastu pareizo vietu, kur atrodas viņa. Mums jānosit sieviete. Viņa būs diezgan problemātiski nosis, jo viņa diezgan stipra salīdzinoši ir pirmajā aktā, pirmajā normālajā spēlē. Jā, spēle ir iedalīta trīs daļās: normāli, Nightmares un Hells. Tā kā trīs reizes jāpāriet viens un tas pats, tikai ir katru reizi spēlē vien grūtāk un grūtāk. Protams, mans jau arī saglabājās. Cik ātri no šitiem XP nāk. Pieņemsim kaut kādu šrainiņu, kas šeit ir feelings. Kā vienmēr mēs atkal esam piekusuši. Tos piekusīsim vismaz. Tā, o, grazens. Grazens nekad nenāk pa sliktu. Vairāk nauda kritīs tagad no viņiem ārā. Tā, šitā Stonyfield, nē, šitais nav tas. Šitais nav tas, mums jāiet atpakaļ. Mazs gabaliņu atpakaļ. Tā, tas jau ir, tur jau trešais quests ir. Tā. Jā, šodien mēs vēl ieliksim Minecraft, un mums ir nofilmēts. Hakijs jau viņu konvertē. Tā kā, nu jā, viss būs. Viss kā ieplānots. Intro arī esmu gandrīz pabeidzis jau. Tā kā, kaut kā mēs jau pamazām ejam uz priekšu. Nu, ko, kur tad ir mums? Kur tad ir? Es nekur neredzu. Kaut kāda māja pamesta. Jāiet, jāapstās, varbūt kāds čests. Jā, viens ir. Un nekas nav. Jā, padzersimies no akas ūdeni. Ātrāk būsim atkal. Mūsu stamina būs pilna vismaz. Jā, šeit mantas arī ir unikāla, ļoti daudz, ļoti liela izvēle. Tā labi, šitos nestīšu, vai viņa riebis. Man liekas, jau iepriekš brīdināja. Viņa vienmēr skrien projām. Puses arī jāzinās viņiem pakaļ. Un to, ka beigās nekāda. Tā, ko tik ilgi, ko tik ilgi, ko tik ilgi. Nā, redz, kur ir. Te jau būs. Mums ir levels vēl, mēs varētu arī aiziet uz veikalu, varbūt kaut ko nopirkt. O, tieši priekš manim kaut kas izkrita tikko. Scepteris. Jā, tikai man vajag 6. levelu. Un viņš mums dod 1 eiro uz defensu. Uz aizsardzību. Jā, te būs, šajā vietā būs tā sieviete, kas jānosit. Viņa mums šaus, protams. Cerams, nebūs problēma. Jā, viņa tur ir jau. Viņa kaut kur tur ir aiz šitā skeleta. Tas atskries. Redz, ka skrien jau. Grib mūs paņemt priekšā gan jau. Nenāk. Opa, ar uguni šāvi. Tā, quests, jā, šitais ir pareizais quests. Nu, kur tu esi? Kur palīgi sāk beigties? Un šurpu. Es pat tropīt viņai nevaru. O! Otrajā serijā jau nomirtas tā kā episka bišķiņa. O! Šurpu, nāc šurpu. O! Kāds sidiens. Tas tik bija kaut kas. Jā, tas bija labs. Jā, mēs varētu paskatīties, kas izkrita mums. Mums izkrita. Čipe demeralds. Mums akmenis izkrita. Jā, tie itemi ir ar soketiem un soketos var likt šitos te. Gan rūnas, gan akmenis, viss, kas izkrita. Mēs varētu iztaigāt kādu no šitiem katakombiem. Vai kaut ko labu dabūsim šeit. O, jā, redz, ka jau atkal kādi bosiņi staigā. Oi, nav daudz dzīvības.
Kludelis arī jāekonomē, nav īstenībā tik daudz. Tā, še, o, čestu atradām, tas jau ir labi. Tā, nelienu nakat pa vienam, o, figiļu. Tā, o, padalītas. Tā, kas mums izkrita labs šeit, scroll of identify. Vēl viens, vienu mani ieliksim. Jā, tā kā katrā katakombā ir viens čests, tā kā es šeit tikko atradu. Tikmēr aiziešu uz otru vēl. A, ko gan nē, es iešu uz nākamo jau. Sameklēsim nākamo portālu jau. Tikmēr aiziesim līdz mājām. Iztērēsim mūsu vienīgo portālu. Jā, es izpildīju tagad šito kvestu. Izpildīšu. Un dāvanās dabūšu sev palīgu. Seksiju garčeru. Nā, pat mans viņai var dot. Cik krutis tas? Nē, es gribu nomainīt, Pieņemsim hire, pieņemsim ar šau ir ledu. Un tā lai vairāk dzīvības, 7. Levels un cold aerobi. Forši būs. Un mums 4. Levels ir. Domāju, uz šito kaut ko mēs varētu viņu atstāt. Vairogu arī nomainīsim, tas mums manu dod. Portāli mums pietiks. Mūsu armors ir labāks. Nu, labāks jau ir, bet nu, kamēr uzkačāsies man vēl tas levels. Labi, ejam atpakaļ uz Coldplainu. Un es par šo taciņu ejam atpakaļ lejā. Tur bija Stonyfields, kur mēs atradīsim nākamo portālu. Jā. Tā. Nu, skatīsimies, kā viņi pašāvi. Pasties ar vienu šāvienu visu nošaut. Ar ledu šāvi pat. Un pasties visus pēc kārtas. Tās, kā mēs piekusām. Būtu man tāda meitene, būtu kruti. Viņa savas divo. Divo. Divi vienā. Ai, tagad būs atkal problemātiskais. Tagad gan teleports nebūs sākumā, bet jebkur viņš var būt tagad. O, kaut kāds stiprais monstrs atkal. Un daudz viņu šeit ir. Skatāmies, ņemam viņu priekšā, pasīt, ka viņš atmirst. Šo, aizgāja. Neko neizmet, iedomājieties. Bosa līmeņa monstri neko nemet. Kāds ir iespējams? Teleportam vajadzētu kaut kur būt šeit pie malām. Visticamāk. Ja man atmiņa nepieviļ. Tā, o, kas man tur skaņa pakaļ. Paul Crawlers. Mūsu asins izsūkt. Tā, šitam beidzās. Tā, šeit būs portāls, kur mēs varēsim pildīt pēc tam trešo kvestu, bet tas jau būs nākamajā sērijā atkal. Tā, mums trāpīt nevar, kas tas, kas notiek? Kas notiek? O, viņi tos nostīs. O, nē. Man meitene arī neaiztiksiet, nāc šurpu. O, mirsti, nomira. Džēvelīns. Sāksim pudelītes ātri, tā meklējam portālu tagad. Kas tas tās? Olas sāk dēt šeit man te. Man tas nepatīk. Tā portāls. Portāli jāekonomē. Naudas arī nav. O, mēs atradām portālu. Cik tas ir labi, mēs varētu aiziet uz Coldplainu un izteigāt vienu vietiņu, kur mēs nebijām vēl. Mēs varētu izteigāt vod šito te, šito tunelīti. Viņš nav liels. Mēs varbūt kaut ko atradīsim. O, faunā vēl mūzika sāk skanēt tādu uzmundrinošāka. Ui, cik te tumši ir. Pamēģināsim izskriet ātri atrast, kur ir čests. Mantas mums nemaisītu tagad. Atkal viņš piekusa. Obā. Problēmas nāk. O, levels.
Arī labi. Piektais levels mums ir. Mirsti. Cimdus mums vajag. Arī nav slikti. Labi, tagad mēs varam skriet. Tagad mēs varam skriet. Un šeit nekā nav. Čipets kūli, tie ir visi jālasa. Skelegals jālasa šoreiz. Jo viņas dod life stīlu. Iemet iekšā ieroci, viņas dod gan life stīlu, gan mana stīlu. Tā kā būsim vampīri vēlāk. Nevajadzēs mums īpaši tās pudelītes dzert. Ja mums, protams, arī nesitīs tā stipri. Tā, cik mums tur tumši ir. Vajadzētu nopirkt kādu gredzenu, kas palielinātu mūsu rādījus redzamībā, lai mēs varētu vairāk redzēt. O, atslēgas, tas var noderēt, tas var noderēt. Labi, mēs varam atkal piekust, nu cik var jau. Amulets, noslikt. Mēs varētu iekačāt nedaudz manu vitality sajaucu. Palināsies gan mūsu dzīvība, gan stamina. Tā kā dzīvība mums jau 120, 112, pirms tam bija tikai pie 70. Pa vienu iespiesto punktu dod aptuveni divas dzīvības. Tā. Nu, kur mūsu čests? Vēl pasaka, kas ne tur iegāja. Tā, padzirsimies. Būsim atkal pilni. Negribu šitos sistēmai, viņi nepatīk. Viņi arī ekspu vairs īpaši nedod. Tā kā nav tas labākais variants. O, te mums kaut kādas kastas ir. Izmetam uz bukleru nederīgu. Baltās mans īpaši nav jēgas celt. Īpaši neko labu nedod mums. Nā, šeit nekā arī īpaši nav. Mēs varam pagriezt, pastīties kartē, kur mēs neesam bijuši. Skatās, kur šeit mēs neesam bijuši, varētu uziet augšā. Te mēs esam izlaiduši kaut ko. Kaut ko mēs te izlaidām. Bet viss tas šeit būs tupiks. Jā. Un es nekļūdījos. Tā. Gan jau kaut kur šeit būs. Nu, kāpēc tik lēni viss iet vienmēr? Jā, laiku uzkačāsies, man viņš lielāks levels būs, un tad jau arī viss mainīsies. O, oj, nē. Viņas vienmēr stipri šauj. Mirsti. Džeidu negrib mirt. Oj, cik labi šeit šrains vēl ir. Man šrains izglāba. Tā pudelītes mēs pacēlām, varam iet tālāk. Tā, kur mēs esam. O, atradām, šeit būs čests. Opā, skeleti. Tā kaut baigi vajie, esmu kruts. Esmu pagaidām, esmu vēl. Oj, vēl arčeri atkal, kur jāpaņem pirmie. Jāmēģina esmu. Tā, cimdi mums arī var noderēt. Cimdos mēs būtu skili. Un tas ir ļoti labi. Identify scrolls. Šodien būs diezgan daudz salīdzināšu paveikts. Cerams, ka jums nav garlaicīgi, negarlaikojus. Jūs varat pievienoties man šitai spēlē, paspēlēt kādā serverī kopā. Pakačāties. O, redz, ka čests ir, mūsu ir atslēga, un mēs varam attaisīt. Nekas diži labs neizkrita, bet bovs izkrita varēsim iedot mūsu Amazonai. Tā sakot, uzvilksim. Mēs savu amuletu uzvilksim. Jā, šitas mēs varētu beigt šeit, es domāju. Diezgan daudz mēs paspējām šitajā sērijā. Kāds mantiņus atradām, viss kaut ko tā. Jā, te jau līdz nākamajai reizei abonējiet, liekiet patīk. Domāju, nākamajai reizei tiekamies. Drīzāk vēl šodien tiksimies Minecraftā vēl. Uz redzēšanos!